Labvakar! Sveicini LRT Plus raidījumā Top Latgala. Un es esmu Jevgēnijs Klimanovičs, un šodien, kā ierasti, parunāsim par aktuāliem notikumiem gan mūsu valstī, gan arī Daugavpilī. Un šodien konkrēti runāsim par Daugavpils pašvaldības policijas ikdienu, un konkrēti parunāsimies par to, kā tā mainījusies COVID-19 situācijā, kā arī to, kādi pārkāpumi tiek veikti mūsu pilsētā, un ko mūsu pilsētniekiem būtu jāziņa ārkārtas situācijas laikā. Un stādu priekšā savu viesi, Daugavpils pašvaldības policijas priekšnieka vietnieku, Aleksandru Linkeviču. Labvakar! Labvakar! Un šodien, ievarojot epidemiologiskās drošības pasākumus, mēs ar mūsu dargo viesi komunicēsim maskās. Kā jau ierasts, raidījumu gan sākam ar aktuālo ziņu apskatu. Kā informē Latvijas slimnīcu biedrības valdes priekšsēdētājs Jevgēnijs Kalējs, medicīnas iestādes tuvojas 80% no COVID-19 slimniekiem atvēlēto gultas vietu aizpildījumu, un tas jau ir pielīdzināms kritiskajam līmenim. Situācija kļūst arvien sliktāka, norādīja Kalējs. Uzsvērot, kā hospitalizēto pacientu skaits ar COVID-19 turpina pieaugt. Slimnīcā joprojām nonāk vairāk cilvēku, nekā tiek izrakstīti. Pagājušajā piekdienā un brīvdienās Latvijā tika konstatēti 1134 jauni COVID-19 saslimšanas gadījumi. 16 cilvēki mira. Tādējādi kopš COVID-19 pandēmijas sākumā Latvijā tika atklāti 13236 inficēšanās gadījumi. 162 Latvijas iedzīvotāji, kas bija inficējušies ar COVID-19, mira. Pēc 23. novembra datiem izveseļojās tikai 1635 cilvēki. Pagājušās trīs diennaktīs Daugavpilī tika konstatēti vēl 122 jauni koronavīrusa gadījumi. Pagājušā diennaktī Latvijas slimnīcās tika nogādāti 45 cilvēki. Pašlaik stacionāros atrodas 437 COVID-19 slimnieki. 414 cilvēkiem saslimšana notiek vidēji smagi. 23 pacienti atrodas smagā stāvoklī. Daugavpils reģionālajā slimnīcā ir atvērts izolators, kas speciāli izveidots narkologijas nodaļas bezpajumtniekiem, kas inficējušies ar koronavīrusu. Šeit tie tiks turēti līdz brīdim, kad atveseļosies. Slimnīcas vadība sola nodrošināt tos uz ārstēšanas laiku ne tikai ar siltām telpām, ārstēšanas kursu un ēdināšanu, bet arī ar apsardzi. Iemesls – pēdējo dienu laikā 4 pacienti mēģinājuši bēgt. Pēc DRS vadītāja domām narkologijas nodaļā pastāvīgi ienākošie bezpajumtnieki var radīt reālus draudus gan slimnīcas personālam, gan policijas darbiniekiem, gan pilsētas iedzīvotājiem. Šobrīd nodaļā cenšas palīdzēt 4 šādiem slimniekiem. Jaunais izolators domāts aptuveni 9 cilvēkiem. Tieši tik daudz pastāvīgo klientu šeit parasti mēdz būt. Pilsētas dome turpina realizēt pašvaldības programmu topošo diplomēto ārstu piesaistīšanā darbam DRS un stomatoloģijas poliklinikā. Tā pagājušā nedēļā tika pieņemts lēmums par pašvaldības stipendiju piešķiršanu vēl 17 topošiem medikiem, kas specializējas dažādās medicīnas jomās. Šiem mērķiem nākamgad no pilsētas budžeta tiks piešķirti aptuveni 80 000 eiro. Ikmeneša stipendijas 300 eiro apmērā saņems jau līdz šī gada beigām 3 Stradiņa universitātes 6. Kursa studentes. Pašvaldības stipendiju 430 eiro apmērā saņems arī 14 rezidenti. Tie pagaidām vēl ir Latvijas un Stradiņa universitātes studenti, kuri apgūst kirurga, kardiologa, psihiatra, neontologa, oftalmologa, narkologa, radiologa diagnostika un ātrās palīdzības ārsta specialitāti. Kopumā līdz 2025. gadam spēkā esošās pašvaldības programmas ietvaros turpošo ārstu atbalstam tiks piešķirti gandrīz 286 000 eiro. Saskaņā ar līgumu, kurš jānoslēdz pašvaldības stipendijātiem ar DRS, pēc universitātes beigšanas jaunajam speciālistam jāstrādā Daugavpilī ne mazāk kā 5 gadus pieteiktajā specialitātē. Daugavpils pašvaldība atgādina, ka līdz 2020. gada 1. decembrim veicams kārtējais nekustamā īpašuma nodokļa maksājums. Sakarā ar koronavīrusa pandēmiju nodokļu maksāšanas termiņi ar Daugavpils pilsētas domes lēmumu tika mainīti šī gada martā. Saskaņā ar iepriekšējiem termiņiem aktuālais maksājums būtu jāveic līdz 15. novembrim, taču tas bija pārcelts uz vēlāku laiku. Īpašuma pārvaldīšanas departamenta darbinieki aktīvi strādā ar nodokļu maksātājiem, operatīvi sūtot atgādinājumus un rūpīgi izvērtējot
katru atsevišķu gadījumu. Saskaņā ar likumu, ja personai iepriekš nebija nodokļu parādu, maksājuma datumu var atlikt ar minimālu naudas sodu. Pretējā gadījumā par laikā neveiktu maksājumu tiek aprēķināta nokavējuma nauda 0,05% apmērā dienā no nesamaksātās summas. Regulārus atgādinājumus uz nodokļu maksātāja e-pasta adresi var saņemt aizpildot pieprasījumu Pilsētas domas mājaslapas daugavpils.lv sadaļā dokumentu un iesniegumu paraugi. Nomaksāt nekustamā īpašuma nodokli iespējams Daugavpils Pilsētas domas informācijas birojā, šajā gadījumā obligāti piesakot vizīti iepriekš, kā arī bankā, internetbankā un portālos e-pakalpojumi.lv un latvija.lv. Veicot maksājumu internetbankā, būtiski ir pārliecināties, vai pārskaitījums adresēts pašvaldībai, kas izsūtījusi paziņojumu par nekustamā īpašuma nodokļa nomaksu. Pārskaitījums veicams uz kādu no tiem pašvaldības kontiem, kas norādīti sagatavotajā maksāšanas paziņojumā. Sižeta sagatavoja Daugavpils Pilsētas domas sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. Neskatoties uz to, kā valsts atrodas lielajā karantīnā, tas nemaz nav iemesls, lai iekristu depresijā. Vēl jo vairāk, ka to es visburvīgākais laiks. Ziemassvētku un jaunā gada svētku priekšvakarā sabiedriskās organizācijas Radošā laboratorija un Latgales dizaina biedrība sadarbībā ar Latgales zoodārzu aicina jaunos daugavpiliešus vecumā no 4 līdz 17 gadiem piedalīties zīmējumu konkursā Zoo pasaka. Daļa radas tēma ir Ziemassvētki Latgales zoodārzā. Jaunajiem konkursa dalībniekiem tieks piedāvāts uzzīmēt Latgales zoodārza usaino spalvaino vai augstasinīgo iemītnieku, kurš Ziemassvētkus sagaida savu draugu kompānijā vai maigā vientulībā. Jo pat tropiskos džungļos, noslepumainajās lapās un paparžu papardēs, zoodārza iemītnieki sagaida Ziemassvētkus. Lai izveidotu zīmējumu, var izmantot krāsas flomasterus vai zīmuļus, bet attēlot savu Ziemassvētku stāstu var uz A3 vai A4 formāta lapas. Darbs jāsūta līdz 20. decembrim uz e-pastu latgalesdesigns@inbox.lv. Uzvarētāji tiks noteikti trīs vecuma kategorijās – no 4 līdz 7 gadiem, no 8 līdz 12 un no 13 līdz 17 gadiem. Tāpat atklātā balsošanā tiks izlozēta skatītāju simpātiju balva. Papildus informāciju var saņemt pa tālruni 200-25309. Temats, kas bez šaubām ir aktuāls ne tikai Latvijā, bet arī visā pasaulē, ir COVID-19 pandēmija. Un Kevičkungs, sakiet, kā tā ietekmē pašvaldības policijas darbu? Nu, tiešām, jā, arī tā serga nav gājusi mums garām. Ir mums arī saslimuši cilvēki, ar COVID inficējušies. Divas personas atrodas kā kontaktpersonas karantīnā, 5 cilvēki aktīvi slimo. Darba apstākļos tiek sekots līdzi darbinieku stāvoklim, katru dienu viņam mēra temperatūru. Ja konstatē kaut kādus akūtas saslimšanas pazīmes vai kaut kādu sliktu sajūtu, darbinieki, protams, netiek pielaisti pie darba vai noņemti no maiņas un tiek sekots viņas tālākai veselībai stāvoklim. Nepieciešamības gadījumā viņu sūta uz pārbaudi. Uz dotu brīdi ikdienas darbu šis, teiksim, saslimšanas gadījumi šie neietekmē īpaši. Darbs notiek pilnā apjomā, ikdienas, ar pilnu atdevi un, protams, pastiprināti pievēršam uzmanību un kontrolējam, lai tiktu ievērot spēkā esoši visi ierobežojumi, kā arī citas normatīvas aktus. Sakiet, kas ir varbūt mainījies kaut kādā iekšējā iekārtā, pastiprināta varbūt kontrole tieši tīrības jautājumos, dezinfekcijas jautājumos? Nu, protams, jā, visi dezinfekcijas pasākumi notiek patstāvīgi katru dienu. Cilvēki, paši darbinieki seko savam visam tam prasībam un dezinfekcijai lieto visus nepieciešamus līdzekļus un arī maskas, pārvietojoties pa ēku. Diemžēl sakarā ar šo visu ierobežojumu mēs atteicamies no klātienes pieņemšanas apmeklētājiem. Viss notiek praktiski saraksta veidā,
visi iesniegumi, visi paskaidrojumi, visas administratīvas lietas, viss tas notiek sarakstu veidā. Tāpēc mēģinam arī piesargāt gan savus darbiniekus, gan mūsu iedzīvotājus no liekas, teiksim, ietekmes. Kur vairāk darbinieki inficējas? Tā ir darba vieta, vai tas ir patruļa, vai tas ir kaut kur privāti mājās? Teiksim tā, no tiem, kuri ir uz šobrīd inficējušies, jā, puse iespējams tas ir ar darbu saistīts, bet otra daļa iespējams kaut kur sadzīviskos apstākļos. Un kāda ir tā kontrola savukārt no darbinieku puses, ko viņi šobrīd veic, lai nodrošinātu profilaktisko pasākumu ievērošanu iedzīvotāju vidū? Visi tie pasākumi, kuri ir atrunāti ministru kabineta noteikumos, viss, kas ir prasīts no likumdošanas, ja, viss tiek kontrolēts no mūsu darbinieku puses, gan sabiedriskās vietās, gan tos apstākļos, kuri ierobežojumi, un tāpēc skaidrs, ka mūsu darbinieki ir tajā pirmā līnijā, kuri sastopās ar mūsu iedzīvotājiem, ar ciemiņiem, ar viesiem, ar visiem, kas atrodas mūsu pilsētā. Un tāpēc distances ievērošana, masku lietošana, tas pirmais un galvenais, kas var ietekmēt cilvēku veselību. Kādas pārmaiņas kopumā jūs sajūtāt šajā laikā pašvaldības policijas darbā? Tieši pašvaldības darbā, kā es jau teicu, mēs atteicamies no klātienes pieņemšanas, bet vispārējais darbs netika mainīts. Jā, ir daži cilvēki, kuri var strādāt attālināti, bet pārsvarā visi strādā darba vietās. Un atgriežamies pie mūsu sarunas jau pēc mirkļa, kad parunāsimies jau par to, kā pašvaldības policija kontrolē ierobežojumu ievērošanu. Sīki un smalki izrunāsim visu pa detaļām. No pagājušās nedēļas ir ieviesti vēl stingrāki noteikumi, kas kontrolē masku nesāšanu sabiedriskajās vietās. Tagad it visās sabiedriskajās vietās ir obligāti jābūt maskām un ir arī atbildība par to nevalkāšanu. Sakiet, lūdzu, Linkeviča kungs, kāda ir iedzīvotāja reakcija, kā iedzīvotāji ievēro šos noteikumus un kādus tad pasākumus veic pašvaldības policija? Jā, pastiprinājās noteikumi un tiem noteikumiem, protams, kontroles ietvaros darbojamies gan mēs, gan valsts policija. Cilvēki dažādi uztver, kaut kas skeptiski, kaut kas ļoti nopietni, bet vajag pateikt, ka praktiski cilvēki, izņemot varbūt atsevišķus gadījumus, ļoti korekti un prasmīgi lieto deguna un mutes aizsegumu. Tas nozīmē, ka jāvelkā masku, jā, un mums praktiski vairāk notiek tādas pārunas ar cilvēkiem, varbūt, ja cilvēks nepaspēja to masku apģērbt, varbūt viņš nepaspēja viņu iegādāties. Tāpēc tas vairāk notika profilaktiski, un mēs mēģinājām cilvēkus pārliecinot, ka tas ir viņa interesēs, sabiedrības interesēs, un cilvēki ar saprotni to uztver. Un tāpēc līdz šim laikam pagaidām nebija nepieciešamības kaut kādus represīvus metodus pielietot vai veidus, lai cilvēkus īpaši bargi sodītu vai kaut kādā citā veidā viņus ietekmēt. Cilvēki tiešām ļoti apzinīgi un labprātīgi to saprat. Esmu manījis, ka arī pašvaldības policija izdala tās maskas tiem, kas nav, vai tāda praksa vēl joprojām ir? Jā, tiešām pirmo teiksim laiku, kad ieved tās stingrākas prasības, jā, un ne visi cilvēki paspēja varbūt viņus iegādāties, varbūt nebija kaut kam līdzekļu vai iespēju, jā. Tiešām policijas darbinieki labprāt palīdzēja cilvēkiem ar tām maskām, lai viņus nodrošinātu ar sejas aizsegumu, un cilvēki bija sapratīgi un atsaucīgi, un neviens, protams, neatteicās no tādas palīdzības. Un sakiet, cik bieži tiek pārbaudīts sabiedriskās vietas, sabiedriskās transports? Ja runājot par laika periodu, teiksim tā, no
no 1. Oktobra līdz 18. novembrim tika veiktas 447 pārbaudes pilsētas autobusos, 216 pārbaudes tramvajos, 92 pārbaudes degvielas uzpildes stācijās, 194 pārbaudes veikalos, 6 pārbaudes tirdzniecības centros, 138 pārbaudes sabiedriskās ēdināšanas vietas, kā arī tika veiktas vairākas pārbaudes ielu tirdzniecības vietas Daugavpils autosta, dzelzceļu stacijā, vai projām strādā spēļu zāles. Pašvaldības policija bija arī saņēmusi 12 izsaukumus par iespējamu COVID-19 pārkāpumiem. Šajā laika periodā tika īstenots 1348 profilaktiskas pārrunas un par masku lietošanu. Tāpēc tas ir diezgan apjomīgs darbs, un mūsu darbinieki to dara patstāvīgi ikdienā. Un, teiksim, tas arī laikam varbūt kā arī palīdz mums kaut kādā veidā cilvēkiem to pareizi saprast. Jūs minējāt, ka bija vairāki gadījumi, ka tika saņemta ziņa, ka ir šie pārkāpumi. Tad cilvēki ir apzinīgi un, ja redz pārkāpumus, arī ziņojums. Protams, jā, cilvēki ir ne tik apzinīgi, viņi arī baidās par savu veselību droši vien un par sabiedrisko to, teiksim, drošību, tāpēc arī ziņo. Un tas ir pareizi, ja ir neapzinīgie cilvēki, kuriem nu, nerūp ne sava veselība, ne citu cilvēku veselība, nu, par tādiem jāziņo. Un kas konkrēti ir tie cilvēki, kas pārbauda masku nesāšanu publiskās vietās, kuri? Pārsvarā tas ir patruļas, kuras norīkotas darbam pa pilsētu. Tas ir gan autopatruļas, gan kainieki, gan papildus patruļas, kuras mums ir norīkotas brīvdienas. Un tie tās patruļas, kuras arī ir nozīmētas profilaktiskiem reidiem, tas viss kopumā arī parāda to darba, teiksim, apjomu, kurš notiek ikdienā. Nu, ir sajūta, ka tas apjoms ir pieaudzis tieši šo ierobežojumu dēļ? Teiksim tā, viņš nav pieaudzis, vienkārši tas atkarīgs no cilvēku sapratnes un cilvēku varbūt atbildības. Jā. Ar laiku tā atbildība tomēr pieaug, un cilvēki nu, sāk jau pierast laikam pie tā, ka tas ir mūsu dzīves šodien dienas nepieciešamība. Ja pirmajā laika posmā varbūt tas bija tāda nu, vairāk uztvera kā kaut kādu prasību, bet tagad jau cilvēki jau saprot, ka tas ir viņu nepieciešamība, un tas arī mums atvieglo darbu. Un atgriezīsimies pie mūsu sarunas jau pēc brīža, kad parunāsim par Daugavpils pašvaldības policijas ikdienu. Un atgriežamies pie mūsu sarunas un parunāsim šobrīd par to, kas notiek neatkarīgi no pandēmijas. Sakiet, Linkeviča kungs, kāda ir situācija pilsētā? Kāda ir biežākie pārkāpumi, ar ko jāskarās pašvaldības policijai? Nu, biežāki pārkāpumi tomēr paliek tie paši, kas bija arī pirms tā laikam. Tomēr dzīve viņi noriet kaut kādā konkrētā virzienā un dzīves līmenī. Ja? Un tas ir, protams, stāvēšanas, apstāšanas noteikumu pārkāpšana. Tas ir joprojām atrašanās publiskā vietā reibumā stāvokli. Tas ir ģimenes skandāli, tas ir tomēr huligānisms, kaut kādi sadzīviskie pārkāpumi, kas saistīts ar nepieklājīgu kaimiņu uzvedību, skaļa mūzika vai teiksim, necenzēta lamāšana citreiz notiek arī, ja? No, kā arī vandalizma gadījumi un kautiņi. Par vandalismu gadījumiem runājot, cik bieži tie notiek, kādi tie ir? Nu, vandalizma gadījumi mums tiešām laikam vairāk ir vieni tie paši. Tas ir sabiedrisko pieturu apgānīšana vai bojāšana vai kaut kādā citā veidā ietekmēšana. Jā. Gribētos pateikt, ka pateicoties mūsu video
sistēmas iekārtam, kuras praktiski apkir lielāku pilsētas daļu centru un jau aiziet uz nomelēm, ja, ļoti labi sanāk atmaskot vai saulaicīgi aizturēt tos vandalus, kuri mēģina izrīkoties tādā veidā ar sabiedrisko mantu. Ja, un praktiski 99% tās personas tik vai uzreiz uz vietas atturētas, ja nesanāk tā, tad pēc video novērošanas mūsu sistēmas, pēc visām iespējām kameru, viņi tiek noskaidroti un nodoti valsts policijai tālākai rīcībai. Vai šie paši grafīti nelikumīgie gadījumi arī notiek? Jā, ir vairāki gadījumi to grafīti, teiksim tā, nu, nekaunīga pielietošana. Jā. Tur, kur tas notiek zem video novērošanas sistēmām, kā es jau teicu, gandrīz visus tos gadījumus mēs esam atklājuši vai nodevuši valsts policijai. Diemžēl tajās vietās, kur nav video novērošanas iespēju, tur tās grafiti parādās. Un, jā, mēs sekojam tam līdzi, mēģinam, protams, arī tos vandalus aizturēt, bet diemžēl pagaidām ne viss tas sanāk, tāpēc, ka viņi arī ir ļoti viltīgi, piesardzīgi, protams, kad viņi redz kaut kādu cilvēku, pat ne policistu, vienkārši svešu cilvēku, viņi, protams, to nedara. Viņi dara to tad, kad viņus neviens neredz un neviens nevar viņus apturēt. Un kā tiek īstenota pilsētas teritorijas patrulēšana? Paturu skaits šajā laikā ir samazinājies, pieaudzis? Pilsētas teritorija patruļas netika samazinātas. Viņas ir praktiski tajā pašā līmenī. Pa brīvdienam pat mums ir papildus patruļas. Vajag pateikt arī to, ka tagad nenotiek masu kaut kādas pasākumi sabiedriskās vietās, bet tieši ar to noteikumu ievešanu, ar ierobežojumu ievešanu, ja, mums papildus patruļas noteikti ir pa brīvdienam palielinājušies, lai mēs varētu aptvert lielāku teritoriju, varētu kontrolēt to situāciju, ko mēs arī darām. Jūs pieminējāt tikko, ka nav vairāk masu pasākumu, vai līdz ar to dzīve pilsētā ir mierīgāka, cilvēki tomēr nu, mazāk pārkāp noteikumus, nav vairs tādas eiforijas vai kaut kāda to nu, masa pasākumu pēc, teiksim tā, sekas. Protams, jebkuri masu pasākumi, viņi arī domāti cilvēkiem izklaidēja vairāk, lai īpaši jaunieši, nu, kad gan arī visi pārējie cilvēki prot, skaisti un labi atpūsties, un starp tiem citreiz parādās arī tie, kuri izmanto tos pasākumus ne tikai kopējai izklēdē un jautra laika pavadīšanai, bet arī kaut kādiem saviem mērķiem, kuri nevisam ir pareizi un likumīgi. Ja? Nu, tāpēc arī to varbūt varēt pateikt tā, ka viņu sakarā ar šo pasākumu paliek mazāk, bet nu, viņi vienmēr atradās vienalga. Ir laikam cilvēki, kuriem izklaide arī ir tas veids, kā viņi izklaidās nelikumīgi, paklausīgi un kaut kādā veidā izpaust savu to enerģiju. Nu, diemžēl tas notiek, jā, arī tagad. Un ko jūs vēlētos atgādināt mūsu sarunu noslēdzot mūsu pilsētas iedzīvotājiem par noteikumu ievērošanu? Nu, laikam viss tas pats, ko novēla visi. Domāt laikam par sevi, domāt par apkārtējiem, domāt par savas ģimenes locekļiem, rūpēties par viņiem. Visi tie ierobežojumi, kuri šodien ir noteikti un kurus mums jāizcieš, diemžēl tie ir neizbēgami un visi viņi ir domāti ar vienu nolūku, lai ātrāk apturētu tos Covid sergas tās izplatīšanas un lai mēs ātrāk varētu atgriezties pie mierīgas un dzīves priecīgas dzīves veida, teiksim tā, lai
tas laiks, kuru mēs tagad pavadām tajā Covid, diemžēl izolācijā vai kā varētu pateikt, tajās apspiestās varbūt situācijās, ja, lai viņi ātrāk paietu tā situācija, lai tas laiks aizietu nu, ar iespēju drošāk un ar mazākiem veselības zaudējumiem, un lai mēs visi būtu droši par savu veselību. Paldies jums daudz par sarunu. Apturēsim Covid kopā un tiekamies jau nākamajā raidījumā.